Re, viss ēters ir te! Šajās dienās uzbrukumu intensitāte Latvijas kibertelpai ievērojami palielinājusies, tā atzīst informācijas tehnoloģiju drošības incidentu novēršanas institūcija CERT.LV. Pēdas šiem uzbrukumiem vedot no Krievijas. Vienlaikus CERT.LV vadība apgalvo, ka situācija tiek kontrolēta. 24. Februārī dienā, kad Krievija iebruka Ukrainā, gandrīz vienlaikus tika novērot traucējumi GO3 un TET digitālo televīziju darbībā. IT drošības institūcijas CERT.LV vadītāja Baiba Kaškina saka, ka tas ir tikai viens redzamākais no pēdējā laika incidentiem. Uzbrukumu intensitāte ir būtiski palielinājusies, sākot jau no janvāra vidus, bet tātad pēdējās nedēļas divu laikā vēl nākamā pakāpe un pēdējās dienās ir stipri vairāk. Visi tā indikātori kopa, kas nav tikai IP adreses vai kāda proxy servera vai kāda cita starpnieka resursi, norāda uz to, ka tās uzbrukuma kampaņas ir saistītas ar to pašu uzbrucēju, kas veic ofensīvas operācijas šobrīd arī pret Ukrainu. Uzbrukumi galvenokārt tiek mērķēti pret dažādām valsts iestādēm, kritiskās infrastruktūras objektiem un medijiem, taču tie var būt vērsti arī pret atsevišķiem šo struktūru darbiniekiem. Tādēļ CERT.LV speciālisti vēlreiz atgādina kiberdrošības pamatus. Visur, kur iespējams izmantot divfaktoru autentifikāciju, nevērt vaļā aizdomīgus e-pastus un saites.